Šitās ir pamatne, šitajā ies iekšā, jā. Bet jūs viņu tā, nu, skatāties tā, kā, nu, to sasisto tā, kā jums liekas. Jo uz to nesasisto maliņas pusīt mums vēl ies iekšā tās saukties ziediņi, jā. Skatoties uz šo sasisto pudeļu daļām, grūti iztēloties, ka jau pēc stundas tās būs pārvērtušās skaistos svečtaros. Šāda tēma ir izvēlēta gada pirmajai Skrundas sieviešu klubiņu nodarbībai. Idejas nodarbībām nereti tiekot noskatītas globālā tīmekļa dzīlēs. Nu, nedrīkst jau apstāties. Viss jau ir mātē, Google un internetā. Daudz ļoti jaukas idejas var atrast internetā, ko citi kaut kur ir noskatījušies, vai būtis ir kādās citās radošās nometnēs. Nu, tad jau nevajag sveci turēt zem pūru, dalīties ar visiem. Skrundas sieviešu klubiņam šī ir piektā sezona. Šajā laikā bijušas gan nodarbības, kas saistīts ar personības izaugsmi, gan organizētas labdarības akcijas, bet lielākoties ļauta vaļa iztēlē, darbojoties radoši. Nereti par nodarbību vadītājiem uzaicināt vietējie cilvēki, kas dalījušies ar savām prasmēm. Tāpat sveci zem pūra netur arī pašas dalībnieces. Alla Baraka, piemēram, dalījusies ar savām zināšanām par ārstniecības augiem. Es domāju, ka jebkur darbošanās dod kaut kādu prieku un iemācamies kaut ko jaunu, mācamies redzēt savādāku pasauli un ienest mājās kaut ko. Ar savām rokām veidot. Man ļoti patīk. Klubiņu apmeklē ne tikai skrundenietis, bet arī no novada pagastiem. Ināra Strazdiņa te ir no pirmās dienas. Viņa atzīst, ka sākus te nāk, lai izrautos no mājām, bet nu jau esot tik pierasts te katreiz būt un arī padarītais darbs dodot gandarījumu. Te trīs gadus mēs taisām kartiņas uz jauno gadu. Tas ir liels aspekts, gan radiem, un tad tie vienmēr brīnās, ka atkal kaut kas jauns nāk no Strazdiņa ģimenes. Un arī es domāju, ka mēs pašas paliekam tāds aktīvāks un iesaistamies ar savām domām un idejām. Es jūtos mākslinieca mazliet. Es neko no tā, ko es tagad šeit daru, es nekad tā dzīvē pat neesmu darījusi, nekad mājās neesmu ne veidojusi, ne zīmējusi, neko tādu ne. Un šeit es atnāku, Inesa pamāc, tā neko sanāk. Pašai patīk. Gaidu, jā, satikšanās ar meitenēm, ar Inesi un jā, sāk. Šodien, piemēram, es kavējos, bet es steidzos, lai paspētu. Klubiņa vadītāja Inesa Ivāna priecājas, ka dalībniece te nāk arī ar savām meitām, jo viņas ir mūsu darba turpinātājs, atzīst Inese. Allas Barakas meita Laura Marcinkēvičus te ir pirmo reizi. Tas ir deviņas telefons saruna. Viņa runāja ar māsu un teica, ka viņa šodien ies uz sieviešu klubiņu. Un es teicu, ka es arī gribu iet uz sieviešu klubiņu. Un kā tev te patīk? Ļoti labi. Kaut kāda iespēja kaut ko nezinu padarīt citu nekā... būt vienkārši cilvēkos un radoši izpausties. Klubiņu nodarbības notiek reizi mēnesī Skrundas kultūras namā pilsētas bibliotēkas telpās. Ieva Benefelde, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.